Sveicināti! Domāju, ka mūsu sabiedrības lielākā daļa šobrīd ikdienu pavada visai nervozā, saspīlētā atmosfērā. Mums ir jādomā par iztikas līdzekļiem, par to, kā atmaksāt kredītus. Un nereti tas izraisa arī zināmas saslimšanas, kuras uzreiz varbūt mēs nemaz nepamanām. Tomēr tās ietekmē mūsu pašsajūtu, mūsu veselību. Par to šodien runāsim arī ar doktoru kardioloģi Anitu Makarovsku. Labdien! Labdien! Sakiet lūdzu, vai mūsu sirdi stipri ietekmē tas, kā mēs pat labāk jūtamies, samērā norūpējušies par savu ikdienu? Protams, stress ir riska faktors visām saslimšanām, ne tikai kardiovaskulārām. Vai tā ir taisnība, ka šobrīd Latvijā ir mazliet palielinājies sirds slimnieku skaits? Ja būsim godīgi, nevar teikt, ka tas ir tieši šobrīd. Pēdējie pāris gadu desmiti jau ir pietiekoši stresaini, un sirds asinsvadu slimnieku skaits mums ir bijis liels arī iepriekšējos gados. Ja ņem vērā mūsu statistiskos rādītājus, tad gluži otrādi saslimstība no sirds asinsvadu saslimšanām un atkārtotie infarkti ir nedaudz mazinājušies. Sakiet lūdzu, kādi tad ir pirmie simptomi, ka ar sirdi varbūt viss gluži nav kārtībā? Paši pirmie simptomi varētu būt tādi gluži nespecifiski, kā vispārējais nogurums, samazinās darba spējas, cilvēks kļūst vairāk uzbudināts, tāds noraizējies, jūt sirdsklāves, dažreiz pārsitienus, smagu sajūtu galvā. Tas varētu liecināt par to, ka iespējams jau ir asinsspiediens paaugstināts vai sākas strauji attīstās ateroskleroze. Vai ar šādām sūdzībām pie jums griežas vairāk vecāka gadagājuma cilvēki vai ir arī jauni? Ziniet, ir arī jauni. Jau pat pēc 20 gadu vecuma, īpaši tie, kam darbs saistīts ar ilgstošu sēdēšanu ofisā, tādu statisku spriedzi pie datora, darbs ar cilvēkiem, kas rada papildus spriedzi, varbūt kārtīgi neizgulētas naktis, nakts dzīve, arī tādiem jau liek justies slikti un apmeklēt ārstu. Kā jums šķiet, ko varētu cilvēkiem ieteikt pirms viņiem ir jāgriežas pie ārsta, varbūt, lai tā slimība vēl nebūtu tik ielaista? Kā viņiem būtu jādzīvo, lai nenonāktu tādā situācijā? Cilvēkiem būtu jācenšas dzīvot pēc iespējas pareizi. Katru dienu veikt kādas fiziskas aktivitātes, pieaugušam cilvēkam vismaz pusstundu dienā līdz tādai kārtīgai nosvīšanai un sirdsklauvēm, bērniem, jauniešiem līdz stundai. Pareizs uzturs, vairāk zivis, dārzeņi, mazāk dzīvnieku tauki, augļi. Vai ir vēl kas tāds, ko īpaši varētu cilvēkiem ieteikt lietot? Esam daudzkārt raidījumos runājuši par zivju eļļas labvēlīgo ietekmi arī uz vispārējo organismu sajūtu un tāpat arī uz sirdsdarbību. Protams, jau kopš seniem laikiem cilvēki, īpaši tie, kas dzīvo pie jūras un uzturā daudz lietojuši zivis, ir novērots, ka šie cilvēki mazāk slimo ar sirds asinsvadu saslimšanām. Pēdējos gados ir īpaši pētītas divas omega-3 nepiesātinātās taukskābes, saīsināti DHS un EPS, un ir veidoti arī ekstrakti no zivju eļļas, kur šīs taukskābes ir nepieciešamā daudzumā cilvēkam, un lietojot papildus uzturam šo te produktu, cilvēks arī netiešā ceļā, varētu teikt, stiprina imunitāti, jo šīs taukskābes iet šūnu apvalkos, palīdz arī maziem bērniem nervu sistēmas nostiprināšanā. Ir tādi dati, ka arī samazina tieksmi uz depresijām. Ir klīniskie pētījumi, kas rāda, ka lietojot šīs taukskābes ikdienā devu 850 mg, cilvēkam samazinās asinsspiediens, pa dažiem dzīvsudraba staba milimetriem samazinās kopējais sirds ritms, pa vairākiem sitieniem minūtē. Un pierādīts, ka pat it kā tādi nelieli rādītāji tomēr uzlabo prognozi cilvēkam ilgāk dzīvot un samazina risku slimot ar sirds asinsvadu saslimšanām par vairākiem 10%. Tātad patiesībā vajadzētu sākt jau no bērnības lietot zivju eļļu un turpināt arī visu mūžu garumā? Protams, bez šaubām, ja tādas iespējas ir. Vai jūs varētu teikt, ka zivju eļļa būtu jālieto visu gadu nepārtraukti, ja varbūt vajadzētu taisīt kādu
Atpūtas brīdi? Vajadzētu, protams, konsultēt katru cilvēku individuāli. Jā, ja ir cilvēki, kas uzturā daudz lieto zivis, tiem varbūt vajadzētu papildus nedaudz, atkarībā no gada laika, iespējams, ka pa ziemu vairāk vajadzētu lietot. Cilvēkiem, kam ir nosliece uz lielāku ķermeņa svaru, uz augstu holesterīna līmeni asinīs arī būtu ļoti vērtīgs šis produkts, jo šīs augstskābes uzlabo holesterīnu, paaugstina mums labo augstabliuma holesterīnu, samazina triglicerīdus, kas ir svarīgi jebkuram cilvēkam, bet it īpaši tiem, kam jau ir kaut kādas problēmas ar sirdi, ar asinsvadiem. Tātad, kā jau noskaidrojām, Latvijā ir pieejama zivju eļļa ar omega-3 taukskābēm. Parunāsim vairāk par to, kas tad tieši šajā zivju eļļā ir tik svarīgs. Lai izvairītos no dažādām sirdslimībām, kā arī uzlabotu savu veselības stāvokli kopumā, speciālisti iesaka lietot Omega Defend kapsulas, kas ir koncentrēta zivju eļļa ar omega-3 nepiesātinātajām taukskābēm. Pateicoties etilestera formai, tiek nodrošināta omega-3 nepiesātināto taukskābju pilnīgāka uzsūkšanās un iedarbība organismā. Ieteicamā diennakts deva 2 kapsulas. Omega Defend var iegādāties labākajās aptiekās. Noķer savu zelta zivtiņu. Tagad, kad teorētiski esam jau sagatavoti zināšanām par zivju eļļu, paklausīsimies arī kāda lietotāja pieredzē. Kārlis savulaik bijis profesionāls mūziķis, spēlējis orķestrī, taču nu jau kādu laiku devies pelnīt atpūtā. Nu varot vairāk uzmanības pievērst savai veselībai, kas, kā jau mūziķim, bija nedaudz atstāta novārtā. Pirms tam tāda galvas džingstēšana bija. Analīžu rezultāti uzrādīja, ka tas holesterīns tomēr ir mazliet virs līmeņa, teikt. Jau gadu lietojot produktu Omega Defend, Kārlis vairs neraizējas par savu veselības stāvokli. Tagad tā galvas džingstēšana ir pazudusi. Un tāda kopējā labsajūta ir arī uzlabojusies. Holesterīna līmenis tagad ir, var teikt, kā vajag. Līmenī, apmēram kā jābūt, jo cik es zinu, tas nelabais holesterīns, tas asinsvadu un sirds slimības izraisa. Tā kā vismaz mana sirds ir droša, kad tas viss ir līdzējis. Ikdienas, izdzerot 2 kapsulas, Kārlis jūtas tik labi, ka bieži vien priecē mājiniekus ar skaistām melodijām, ko šķiet novērtē arī ģimenes mīlulis. Nākamais sižets, ko piedāvājam jūsu uzmanībai, ir mazliet smagāks par onkoloģiskajām saslimšanām. Gribam jūs iepazīstināt ar jaunu preparātu, šķidro haizivs skrimšļu ekstraktu. Ir cerības, ka tas varētu palīdzēt cīņā ar šo nejauko saslimšanu. Bet es no jums atvados. Visu labu! Kādu 2,5 gadu atpakaļ, 2008. gadā, kad man, principā, jau es pat atklāju to savu saslimšanu, aizbraucu uz Stradiņiem. Tur man doktors dienas laikā pateica, jā, jums ir ļaundabīgs audzējs. Šoks bija. Bet pēc tam doktors man ātri norīkoja operāciju, gandrīz tur pēc 2 nedēļām. Un iztaisīja operāciju un viss bija. Operācija veiksmīga, principā, jo to audzēju ātri atklāja, tad bija krūts vēzis. Man operēja ļoti labs doktors, sirmējs. Es viņam par to esmu ļoti, ļoti pateicīga.
Onkoloģija ieņem 2. vietu stabila mirstības struktūrā Latvijas iedzīvotāju vidū. Tas ir arī ļoti liels saslimušo pacientu skaits, ik gadu ap 10 000. Protams, ir lielās lokalizācijas kā plaušvējs, kas katru gadu dod 1000 jaunu pacientu, un faktiski lielākā daļa no tiem arī pirmā gada laikā nomirst. Tāpat tas ir krūtsvēža pacients, sievietes, kas ir arī apmēram 1000 ik gadu. No tām faktiski tā mirstības rādītāja ir ap 400 gadā. Vēzi ļoti bieži ārstē kompleksi, kur piedalās gan ķirurgs, gan staroterapeits, gan ķīmijterapeits. Protams, ka ķirurģiskās tehnoloģijas varbūt tik strauji neattīstās pēdējos gados, kā tas ir vērojams staroterapijā, kā tas ir vērojams jaunajos ķīmiju preparātos, kur arvien tālāk tiek attīstīti šie te specifiskie medikamenti, kas ir vērsti pret specifiskiem faktoriem, ko izdala audzējs, lai samazinātu gan asinsvadu veidošanās ātrumu, gan arī, audzēja izplatīšanās ātrumu. Tā kā faktiski analizējot šos te audzējus pēc operācijas, ir jāpievērš ļoti daudz uzmanības arī jaunākajām molekulāri-bioloģiskās zinātnes sasniegumiem. Arī pie mums Latvijā ir pieejams viens no jaunās paaudzes efektīvākajiem un onkoloģisko slimību ārstēšanā iedarbīgākajiem uzturbagātinātājiem – šķidrais haizivju skrimšļu ekstrakts Angiocel Plus. Haizivs neslimo ar onkoloģiskām saslimšanām, ar vēzi. Sīkāk pētot, skatījās, no kā tā haizivs sastāv. Un, ja mūsu cilvēka ķermeņa masu skrimslis veido apmēram 1%, tad haizivī 10% ķermeņa masas veido tieši skrimslis. Kā tad skrimslis var pasargāt no onkoloģijas? Kāds ir tas mehānisms? Ja mēs skrimsli skatāmies, viņā nav iekšā asinsvadu. Tas ir balts, un asins nedrīkst būt skrimslī, jo tad tas vairs nav skrimslis. Acīm redzot, ir kaut kādi specifiski faktori, specifiskas vielas skrimslī, kas neļauj viņos ieaugt asinsvadiem. Pētot šo problēmu, tika izdalīts šķidrais haizivju skrimšļu ekstrakts, ko ir izdalījusi Kanādas biotehnoloģijas firma Atrium Innovations. Ja runā par to darbības mehānismu, kā var palīdzēt angiocelu onkoloģijas gadījumos, bet jāsaka ne tikai, tad tas darbības mehānisms skan ļoti gudri, tā ir angioģenēzes inhibīcija. Kas ir angioģenēze? Angioģenēze ir asinsvadu saaugšana. Patiesībā asinsvadu saaugšana ir normāls process, bet ir slimības, pie kurām šī angioģenēze jeb asinsvadu saaugšana var kaitēt. Populārākās ir reumatoīdais poliartrīts, psoriāze, mākulas deģenerācija. Visvairāk pētītā ir tieši onkoloģija. Šajā bildē ir uzskatām redzams, ka audzēja šūnas, ļaundabīgās šūnas sāk vairoties un no sākuma ir kaut kāds šūnas sakopojums. Lai šūnas varētu augt, viņām nepieciešams barības vielas. Barības vielas mūsu organismā piegādā caur asinsvadiem. Un, lai šie asinsvadi ieaugtu audzējā, audzējs sāk izdalīt specifiskus signālus, un asinsvadi sāk ieaugt audzējā, un ar burtiņu C, kur ir apzīmēts, tur jau ir parādīts, ka audzējs ir caurvīts ar asinīm, un audzējs no tā barojās. Caur šo asinsvadiem aizvadās projām arī toksīni, tā ir intoksikācija, cilvēks jūtās slikti, saindējies, bet visļaunākais ir, kā arī metastāzes šādi veidojas, ka pa asinsvadiem jaunas vēža šūnas aizplūst citur, un kad vēzis diseminējās, izplatās metastāzes, tad, protams, ka jau ir, var teikt, ka tālu attīstījies un arī izārstēšanās prognozes ir daudz sliktāks. Tas teorētiskais pamatojums ir, kāpēc vajadzētu šo angioģenēzi, jeb asinsvadu saaugšanu bloķēt, ir, lai nesaug asinsvadu. Un ja vēzī nesaug šie asinsvadi, tad viņam ir daudz grūtāk attīstīties un arī neveidojas metastāzes. Šo preparātu es sāku lietot, principā laikam pašu starošanas sākumā. Pirmā nedēļa, man liekas, vēl tā nebija, un pēc tam man dēls atnes, un tad es sāku lietot. Citiem, diezgan smagi gāja. Varēja redzēt pēc skati jau, kad noguruši, un citi teica, что, var teikt krieviski runāt, что у вас не ватные ноги? Es teicu, нет, у меня нормальные ноги, как у молодой. Es pat nezināju, ko tas nozīmē vatnie nogi. Izrādās, ka nevar paiet smagas kājas, knapi velcies. Nē, kad es sāku tā viņiem parunāt un sāku domāt savā prātā, izsvērt, no kurienes man tā enerģija. Tikai no tā. Jo principā, nekas cita zāles nebija. Šķidrais haizivju skrimšļu ekstrakts. Angiocel Plus nekādā gadījumā nav monoterapija, ka tas būtu vienīgais ārstēšanas veids.
Angiocel Plus ir šķidro haizivju skrimšļa ekstrakts, kas ir iegūts speciālā procesā, ultrafiltrācijā, un kurš saglabā savu bioloģisko aktivitāti, kas ir 17 reizes augstāk salīdzinot ar pulverveida haizivju skrimšļa ekstraktu, kas arī ir nopērkama aptiekās. Un tas ir lietojams kā palīga līdzeklis parastajai terapijai, kas onkoloģiskajiem pacientam ir nepieciešama. Lai sasniegtu pozitīvu iznākumu, liela nozīme ir arī tam, cik ātri audzējs tiek atklāts un kad cilvēks uzsāk ārstēšanos. Šī ir tāda ļoti svarīga līkne, kas parāda to, kāda var būt audzēja gaita, ja cilvēks sāk laicīgi ārstēties, jo ātrumā ir tas efekts, jo ātrāk, jo labāk. Un, ja audzējs sāk attīstīties, to atklāja, iedod ķīmijterapijas kursu, viņš tā kā noplok, samazinās ir remisija līdz nākamais sāsināšanās. Iespējams, jā, ka iedodot nākamreiz ķīmiju būs atkal remisija, bet nereti pēc otrā ķīmijterapijas kursa tā remisija nav tik izteikta. Ja mēs dodam Angiocel vēlā stadijā, diemžēl cilvēki sāk domāt tikai tad, kad viņiem ūdens smeļās mutē. Protams, ir kaut kāds efekts. Mēs varam izmērīt masu. Ja mēs mazliet ātrāk iedodam, efekts ir lielāks, bet vienalga tas ir mazs. Ja mēs iedodam uzreiz, paralēli sākam lietot, tad audzēja progresēšana ir ļoti tiek samazināta. Angiocel Plus, tad, kad notiek aktīva cīņa ar audzēju, tad lietojams ir pa divām pudelītēm. Angiocels ir pudelītēs iekšā dienā, un lietojams ir tukšā dūšā vismaz pusstundu pirms ēšanas vai 2 stundas pēc ēšanas. Sakrat, attaisa un izdzer, neko atšķēdīt nevajag. Tāda zivs garša un nevajadzētu lietot vienīgā kontraindikācija, kad cilvēkam nevajadzētu ir, ja cilvēks nepanes zivs olbaltumvielas. Par ilgumu, jā. Tātad 2 pudelītes dienā, tad, kad notiek šie ķīmijterapijas kursi, kas nereti mēdz būt vairākas nedēļas katru dienu, tad, protams, ir jālieto intensīvi. Tāpat arī, kad staru terapijas kurs ir jālieto intensīvi. Tad, kad šī aktīvā cīņa ir beigusies un cilvēks ir uz kontroli, tad jālieto ir 1 pudelīte ik pēc 2 vai pat ik pēc 3 dienām. Tā kā faktiski tad ar 1 paciņu pietiktu mēnesim. Parastā cena aptiekās par Angiocel Plus ir starp 30 un 40 lati, tuvāk tiem 40 latiem. Bet tagad ir akcija šajā mēnesī, iegādājoties SIA Ecomed, oriģināla cena ir 29 lati. Pasūtīt varat pa tālruni 266 82 563 vai arī SIA Ecomed mājaslapā.